Re, viss ēters ir te! Bet aptuveni mēnesi pēc 14. saimes vēlēšanām iespējamās nākamās koalīcijas partneri jaunā vienotība apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība parakstīja sadarbības memorandu. Pēcāk nebez stīvēšanās tika panākt arī konceptuāla vienošanās par atbildības jomu sadalu un politiskie spēki noķērušies klāt valdības deklarācijai, kurai iesniegts simtiem priekšlikumu. Un atgādināsim, ka pagājušajā nedēļā valsts prezidents Egils Levits parakstīja rīkojumu par valdības veidošanas uzticēšanu partijas jaunā vienotība līderim Krišjānim Kariņam. Viņš ir pārliecināts, ka jau dažu nedēļu laikā spēs piedāvāt pilnu valdības sastāvu apstiprināšanai Saeimā. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes profesoru politologu Juri Rozenvaldu. Labrīt! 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 Jā, nu mēs nu pat dažos teikumos atgādinājam, kā noritēja šis valdības veidošanas process un kā noritēja joprojām no tā, kas šajā laikā bijis, ko esam arī publiskajā telpā dažādās intervijās dzirdējuši no politiķiem. Kā jūs teiktu, cik konstruktīvs tas process līdz šim ir bijis, vai redzat, ka tās politiskās intereses ir mazākumā, un tad priekšplānā tiešām izvirzās tie reālie darbi, kas tad nākamajai valdībai ir veicami? Nu, man liekas, gan tas. Ņemot vērā to, ka pēdējā laikā bija arī šie rīdi par amatiem, un tai pašā laikā, teiksim, apvienotais saraksts ļoti centīgi izvirza priekšplānā jautājumu par deklarāciju. Nu, pašreiz ir deklarācijas kā projekts, bet tur gribētu atzīmēt, ka turpinoties cīņā par amatiem, no deklarācijas projekta zūd daudzas lietas, kas, piemēram, vienotībai bija svarīgas. Un tie, kas saistās ar sabiedrības vienotību, piemēram, Stambuls konvencija vai civilās savienības jautājumi, un arī, kā šķiet, pašreizējā formulējumā tieši sabiedrības paliedētības jautājumi. Faktiski koalīcijas partneriem beidzās ar latviešu valodas, nu, kas saka, pilnīgu ieviešu un izglītību procesā. Kas ir, protams, ļoti svarīgi. Bet tas tomēr ir tikai sāku. Un pie tā tālāk jāstrādā. Nu, tādā ziņā grūti pateikt, bet katrā ziņā ir cerības, ka valdība būs līdz Ziemassvētkiem, tā kā vajadzētu, jo citādi kļūst nepiekāji. Līdz Ziemassvētkiem jūs sakat, jā, nu redzēsim, kā tas viss arī turpināsies, un patiešām jums taisnība par to pašu Stambulas konvenciju. Interesanti, vai visi, kas to tik ārkārtīgi skaļi kritizē, vispār paši to arī ir izlasījuši, bet tas ir cits jautājums. Skaidrs, ka dažādas pēdiņās laipnības ir izskanējušas politiskiem spēkiem vienam otra virzienā. Šīs vārda apmaiņas bijušas arī tādas skaļākas un asākas. Un no malas raugoties varētu šķist, ka gandrīz vai sakostiem zobiem brīžiem tā sadarbība veidojas uz visu šī fona. Jūsuprāt, cik ilgtspējīga un ilglaicīga tad būs šo trīs topašās koalīcijas partneru sadarbība? Redziet atšķirības starp šo saimu un 13. saimu ir būtiska tādā ziņā, ka šajā gadījumā, 7. saimā, pastāv vairāki valdības. Un līdz ar to es prognozēju, ka valdība izveidosies, bet vai tā būs ilglaicīga, teiksim, 4 gadus, par ko es ļoti šaubos. Tad šobrīd tomēr šaubas par tiem 4 gadiem šādā trijo, šādā sastāvā jums ir? Nu jā, bet man liekas, ka Kariņa, iepriekšējā Kariņa valdība, pastāvēja tik ilgi nevis tāpēc, ka tā bija ļoti veiksmīga, bet tāpēc, ka nebija citu variantu. Labi, šoreiz citi variantu. Jā, protams, sakosim līdzi. Un tur jūs jau minējāt, ka deklarācija tiek rakstīta, vairāk jautājumu izvirzās priekšplānā, kaut kas varbūt pazūd. Šobrīd turpinot rakstīt šo valdības deklarāciju, potenciālās koalīcijas partijas sākušas ar darbu pie koalīcijas līguma izveidus. Kādā gaisotnē vispār šis viss process notiks turpmāk, lai iespēja robežā salāgot tās dažādās viedokļu atšķirības, iespējams arī dažādās domstarpības? Nu, es domāju, ka pagaidām tas, ko mēs redzam, tā ir jaunās vienotības konceptuālā piekāpšanā daudzos jautājumos tieši tādām konservatīvām strāvojumam, kas ir saistīts ar Nacionālo apvienību un arī daļai ar apvienotu
Jā, un, protams, tagad būtiskais jautājums jaunās valdības kontekstā ir gan šīs jaunās klimata un enerģētikas ministrijas izveida, arī ministra biedra posteņa ieviešana. Nu, Saeimā pirmajā piegājienā tas balsojums nebija, kā redzējām, tik gludi un mierīgi nenotika, beigās gan konceptuāli atbalstīja. Bet jūsuprāt, cik nu, teiksim, tā liela pievienotā vērtība varētu būt tam pašam ministra biedram, kas tagad tiek veidots šis posteņs no jauna? Nu, es, man šeit ir divas piesnības. Pirmām kārtām, manuprāt, jums ir pilnīga taisnība, ka notikuma Saeimā apliecināja to, ka jaunai vienotība ir taisnība. Viņa teica, 54 deputāti ir par maz. Un šajā ziņā, ņemot vērā to, ka potenciālai pozīcija ir mazākums četrās komisijās, šī problēma var turpināties arī tālāk. Bet kā bija otrais? Par jaunveidojamo posteni ministra biedrs. Jūs jā. Cik liela pievienotā vērtība tam būs? Jā, es domāju, ka vēlas, ka parasti nepjās detaļās. Un jautājums ir par to, kā izskatīsies šie ministru biedri. Vai tie būs no vienas partijas, vai no divām partijām. Un vai šiem ministru biedriem būs status tāds uzreiz zem ministru prezidenta vai zem atsevišķa ministri. Manuprāt, šie jautājumi nav līdz galam skaidri pagaidām. Ja tie būs tādā, kas saka, ministru prezidenta vietnieku līmeni, tad es redzu jēgu tam horizontāliem saka. Jā, starp citu, šis viens variants arī, ko jūs minējāt, ministrs no vienas partijas, ministra biedrs no citas partijas. Vai tas varētu efektivizēt darbu, padarīt ministrijas darbu nu, tā kā sekmīgāku? Kas ir tās arguments, kas izskan, piemēram, no apvienotās sarakstu puses? Nu, no vienas puses, protams, četras acis ir vairāk nekā divas. Bet no otras puses, lai tik ņemot vairāk tos kašķus, ko mēs pašreiz redzam, Vai vēl vairāk nevainos. Jā, nu pagājā... Jo principā jautājums par šiem horizontālām saitēm, manuprāt, ir risināms ministru prezidenta un viņa vietnieku līmeni. Jā, un vēl, protams, priekšā arī personālī jautājums, veidojot nākamo ministru kabinetu, iespējams arī ministru biedrus, un tā oficiāli jau šobrīd neviens politiskais spēks nerunā par kandidātiem, saka, ka valdēs pat nesot lemts par to, nesot pat runāts, bet kā tad ir, kad nonāks pie šī jautājuma, kad nu, mēs zināsim konkrēts personālīs uz konkrētiem amatiem, vai tas arī vēl kādā veidā var bremzēt nedaudz savu valdības veidošanas procesu? Nu jā, nu, manuprāt, tad, kad partija saka, ka viņi neko nav lēmušas, tā ir koķetēšana. Protams, ka viņi runā, viņi kalkulē, bet vai ar to radīsies vēl papildu problēmas, nu to mēs redzēsim. Un tas ir jautājums, ko labāk uzdot partiju pārstāvīt. To arī darīsim. Paldies šorīt par sarunu. Un kā saprotu sarunu sākumā, jūsu prognozes par jaunās valdības veidošanu ir līdz Ziemassvētkiem, jā? Nu, tā kā vajadzētu būt citā, kļūst nepieklājums.